lai veicinātu jauniešu zināšanas un izpratni par ilgtspējīgu pārvietošanos un rosinātu izmantot tādus transporta veidus, kas pēc iespējas mazāk ietekmē mūsu un vidas veselību. Valdemārpils vidusskolā visas dienas garumā notika skolu komandu konkurss. Melniem dūmiem sakam nē, ar riteni ir jārulē. 15. septembrī Valdemārpils vidusskolā visas dienas garumā 19 komandas no 14 Latvijas skolām piedalījās transporta un ilgtspējīgas mobilitātes tēmai veltītā ekoskolu pasākumā, kurā jaunieši izbaudīja aizraujošas un pārdomātas aktivitātes, kas vienlaikus izglītoja par ilgtspējīgu pārvietošanos un veicināja ekoskolas sadraudzību. Mani jaunieši jau otro reizi piedalās Talas novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursā un ir tapis jau otrais pasākums, pirmais bija eko diena pirms, ja nemaldos, 3 gadiem, un šogad ir otrais, un veltīts transporta tēmai melniem dūmiem sakām, ne, ar riteni ir jārulē. Iespēju interesanti un aktīvi pavadīt skolas dienu atsaukušās komandas gan no Talsu novada, gan citām Latvijas pilsētām. Katra komanda piestāja 18 stācijās, kurā dalībnieku sagaidīja kāda transporta līdzekļa veida pārstāvis ar uzdevumu, piemēram, ralists, stjortis, lēpotājs, riteņbraucējs un citi. Mēs esam ļoti aktīvi skola, mēs esam ekoskola. Un mēs ļoti daudz piedalāmies šādos pasākumos, uzbraucam visādiem projektiem, visādiem pārgājieniem, un šis noteikti nav pirmais. Nu, pagaidām diezgan patīk, ir diezgan interesanti, ir sarežģīti uzdevumi, bet pagaidām mūsu komandai tieši ļoti labi sanāk. Viss diezgan labi laiki sanāk. Mums ir meiteņu komanda, un izvēlējāmies 6 no tiem, kas tā kā bija izvirzīti skolēnu padomē. Lai programma būtu vēl interesantāka un jauniešiem izglītojošāka, pasākumā tika pieaicināti arī dažādi sadarbības partneri. Nu, par Igurdu Bāņķi es domāju, ka turpat jautājumu nav, tas ir mūsējais. Un Bānīts un Žiperis ir, es domāju, Latvijā ļoti pazīstams. Par Lauksaimniecības muzeju izrādās ir arī mūsu skolnieces tētis tur strādā, bet viņi ir vispār ļoti atsaucīgi. Un par cik viņiem ir tas vēsturiskais aspekts muzejā, transporta līdzekļi, tad es pat necerēju, ka viņiem ir iespēja atbraukt ar transporta līdzekļiem uz šeieni. Un Izglītības centrs līdere Andra Ratkeviča arī ir jau pēdējā laikā. Mēs ļoti labi sadarbojamies arī dažādās ar vidi saistītajās lietās. Skolu komandu konkursu rīkoja Valdemārpils vidusskolas ekopadome. Pasākums tapis ar Talsu novada jauniešu iniciatīvu projekta gūto pašvaldības atbalstu. Simona Boitmane, Krists Rudaks, Talsu televīzija.